Šodien parunāsim par DeWalt akumulatoriem un lādētājiem. Čau visiem! Šodienas video būs par DeWalt akumulatoru sistēmu, cik volti, kas ar ko sadara, nedaudz ieskats vēsturē un vispār, ko šobrīd akumulatoru tehnoloģijā piedāvā DeWalt. Šādu jautājumu man bija uzdevis viens no maniem sekotājiem kādā no maniem video apakšā komentāru sadaļā. Tāpēc man ļoti patīk, ja sekotājiem interesē kaut kādas konkrētas tēmas. Tas man ļauj arī vieglāk veidot šo te saturu. Tādējādi jums arī ir iespēja iegūt precīzu informāciju par jums interesējošajām lietām saistībā par un ap instrumentiem. DeWalt instrumentu akumulatoru vēsturei jau ir vairāk kā 30 gadus. Un tas viss aizsākās 1994. gadā, kad uzņēmums Black & Decker, kas tajā laikā bija DeWalt mātes uzņēmums, nolēma vairākus savus Black & Decker instrumentus nokrāsot zeltainā krāsā, šo to pamainīt un radīt jaunu akumulatoru sistēmu DeWalt akumulatoru instrumentos. Tajā laikā tā bija 14,4 voltu akumulatoru sistēma, kuru darbināja niķeļa kadmija baterijas. Pašos pirmsākumos sortimentā bija ap 30 instrumenti – perforātoru, uzgriežņu atslēgas, skrūmašīnas, rokas ribzāģi un tam līdzīgi instrumenti, kas ir kā bāzes instrumenti jebkuram meistaram. Un šobrīd DeWalt akumulatoru sistēma jau ir attīstījusies ļoti augstā līmenī, piedāvājot arī plašu un dažādu litiju-ionu akumulatoru sistēmas, sākot no PowerStack akumulātoru baterijām 18 voltu sistēmā, kur elementi nav apaļi, bet ir plekani, līdzīgi kā jūsu mobilajos telefonos. Tiem meistariem, kuri strādā ar instrumentiem, kuri ir prasīgi pret jaudu, attiecīgi tika radīta FlexVolt sistēma, kas ir 54 volti Eiropā. Amerikā tie ir 60 volti. Akumulātoru baterijas ir interesants ar to, ka ir savietojams gan ar jūsu 18 voltu akumulātoru instrumentiem, gan arī speciāli paredzētiem 54 vai arī 2x54 akumulātoru sistēmām. Un beidzot ar pašu jaunāko akumulātoru sistēmu ar nosaukumu PowerShift. Par šīs akumulātoru sistēmas instrumentiem ir video manā kanālā, tā kā droši varat uzmeklēt un atradīsiet video par šiem te instrumentiem. Un jāsaka, ka niķeļa kadmija akumulātoru baterijas DeWalt sortimentā bija pat līdz 2022. gadam. Nākamais pavērsiens DeWalt akumulātoru līnijā bija 2006. gads, kad ienāca jaunā litiju-ionu tehnoloģija. Tādējādi DeWalts radīja uz litiju-ionu tehnoloģijas pirmos akumulatorus, un tie bija 36 volti. 2010. gads uzņēmums DeWalt prezentē 12 voltu 12V max akumulatoru sistēmu, kompaktu, vieglu un ērti lietošanā tiem, kuriem nevajag lielas jaudas instrumentus, bet vajag mobilus un pietiekami efektīvus darba instrumentus, darbināms uz akumulātoru. Un, lai cik dīvaini nebūtu, 18 voltu sistēma DeWalt sortimentā parādījās pēc 12 voltu sistēmas, un tas bija 2011. gads. DeWalt savā sortimentā ievieš 18 voltu litiju-ionu akumulātoru elektroinstrumentu klāstu. Nāk 2013. gads, uzņēmums DeWalt ievieš jaunas platformas savā akumulātoru sistēmā tieši 18 voltos, 18 volti XR jeb XA akumulātoru sistēma. Ko tas paredz? Jauns paudzes akumulātori un jauni paudzes bezoglīšu akumulātoru instrumenti. Tādi instrumenti ir daudz jaudīgāki un arī attiecīgi prasīgāki pret patērējumu enerģiju, tāpēc tika radīta arī šī te XR sērija tieši 18 voltu akumulātoros. 2021. gadā uzņēmums DeWalts pirmais pasaulē no visiem profesionālo instrumentu ražotājiem un vispār akumulātoru instrumentu ražotājiem radīja jaunu akumulātoru bateriju ar nosaukumu PowerStack.
Tā galvenā ideja, kad šajos akumulātoros jau tiek izmantotas plekanas akumulātora elementu baterijas, tādas, kādas ir jūsu mobilajos tālruņos, nevis apaļās, kādas ir ierastajos akumulātoros. Tā galvenā doma ir tāda, ka šādi akumulātori spēj atdot ātrāk lielāku jaudu, kā arī spēj uzņemt lādēšanas procesā lielāku lādēšanas strāvu un darba procesā ir daudz efektīvāki, kā arī daudz kompaktāki nekā, piemēram, tādas pašas jaudas akumulātori, kas ir ar apaļajiem elementiem. Piemēram, šis te 1,7 ampēri 18 voltu akumulātoriņš, ja, salīdzinot, piemēram, ar 18 voltu 2 ampērīgo akumulātoru. Plekano elementu akumulātori ir daudz kompaktāki, saglabājot lielā akumulātora jaudu. Un samērā nesen DeWaltam bija sadarbība ar McLaren, kur DeWalts izlaida pāris instrumentus, tā skaitā instrumentu komplekts, kuri bija melnā krāsā, uzraksts otrā pusē McLaren, DeWalt, un arī ir pieejama melnā krāsā šī te PowerStack tehnoloģijas akumulātora baterija. Turpinot akumulātoru tehnoloģijas attīstību, tajā pašā 21. un 22. gadu uzņēmums DeWalt savos akumulātoros arvien vairāk sāk ieviest šīs te 21700 akumulātoru elementus, ejot prom no 18650 vecā tipa akumulātoru elementiem. Un šobrīd jaunā tipa akumulātora elementi ir visās akumulātoru baterijās no 22. gada 6, 8, 9 ampēri, tagad jau parādās arī 5 ampērīgajos akumulātoros, un tā galvenā atšķirība ir šī te vizuālā. Tāda pati akumulātora baterija ar jaunajiem elementiem ir nedaudz platāka kā iepriekšējā akumulātora baterija. Tas ir jāņem vērā, pērkot akumulātoru no DeWalt, un ja jums interesē šīs te, lai akumulātorā būtu jaunie elementi, tad noteikti pārdevējiem šis ir jājautā. Nu, un filmēšanas procesā par DeWalt akumulātoriem bija tik ļoti iekars, ka paskrēja garām ļoti nozīmīgam jaunumam. DeWaltam ir jaunas paudzes akumulātors tieši 18 voltu sistēmā ar nosaukumu XR PowerPack. Un šis akumulātors jau sastāv no jauniem šiem te saucamajiem tables elementiem. Ja jums vajadzīgs ir akumulators 18 voltu sērijas instrumentiem ar lielu jaudu, tad zinat, ka šāds akumulators DeWaltam šobrīd ir 8 ampēru apmērā. Nu, un ja mēs runājam par vispār pieejamo akumulātoru amperāžu katrā no šīm te voltāžām, tad varu pateikt, ka 12 voltos tas ir 1,5, 2, 3 un 5 ampērīgi akumulātoriņi pieejami DeWalt sortimentā. Ja mēs runājam par 18 voltu akumulātoru sistēmu, tad mazākā amperāža 18 voltu sistēmā no DeWalt ir 1,3 ampēri vai šis te 1,7 ampēri. PowerStack akumulators, tad ir 2 ampēri, kaut kur man te bija 3 ampēri akumulators, 4 ampēri, 5 ampēri, 6 ampēri, 6 man nebūs, bet 8 ampēri gan man ir, 8 ampēri, 18 voltu akumulators. Tas ir lielākais, kas šobrīd 18 voltu sērijā DeWaltam ir pieejams. Var pat sabūvēt tādu kā improvizētu tornīti visās šajās te amperāžās, kādas ir šobrīd pieejams jūsu 18 voltu DeWalt akumulātoru instrumentam. Diemžēl man nav 6 ampērīgais, bet ir 1,3, 1,7, 2, 3, 4, 5 un 8 ampēru akumulators. Šāda šobrīd ir amperāža jūsu DeWalt 18 voltu akumulātoru instrumentiem. Gribu jums parādīt vēl interesantus 18 voltu litija-ionu akumulators DeWalt sortimentā, kādi ir bijuši agrāk. Lūdzu, ar Bluetooth raidītāju iekšā. Manā gadījumā ir 2 ampēru un 5 ampēru akumulators, un tā galvenā doma bija tāda, ka caur viedierīci jums ir iespēja sazināties ar šo te akumulātoru bateriju. Pirmkārtām
veikt viņas inventarizāciju. Protams, ir runa par tiem, kuriem ir daudz šādi te akumulātori ikdienas darbiem, tie ir vairāk kaut kādas brigādes, kā arī jums ļauj saprast, kurš akumulators kurā vietā atrodas. Un kas, manuprāt, bija tāda interesantākā lieta tieši šiem te akumulatoriem ar Bluetooth šo elementu iekšā, ir tas, ka jums bija iespēja viņu atslēgt. Atslēdzot šo te akumulatoru, jūs viņu vairs nevarējāt iedarbināt ne uz vienu no DeWalt instrumentiem. Sistēma tiek bloķēta, attiecīgi nestrādā vairs ne uz vienu akumulātoru instrumentu. Jāsaka, ka ļoti, ļoti laba feature, ja tā varētu izteikties, kas, zināmā mērā, ir arī drošība jūsu darba instrumentiem. Vēl ir interesanta akumulātora baterija, kas, ja nemaldos, ir pieejama arī šobrīd šādā te gumijotā korpusā. Ja mēs paskatāmies, teiksim, parasto akumulātoru ir šāds, tad gumijotā korpusā viņš jau izstās šāds, un tā galvenā doma – naftas produktu izturīgs. Ja jūs ikdienā strādājat kaut kādā autoservisā vai tam līdzīgā vietā, kur ir iespēja šiem te akumulatoriem saskarties ar dažādiem naftas produktiem, tādējādi kaitējot, piemēram, akumulatoru korpusam, vai arī šāds te akumulators rada lielāku risku kaut kur slīdēt un apgāsties un tam līdzīgas lietas var notikt, tad šī akumulatora baterija ir speciāli paredzēta tieši tādām darba vidēm. DeWalt akumulātoru sistēma turpina attīstīties, un 2016. gadā uzņēmums DeWalt prezentē FlexVolt akumulātoru sistēmu. Pirmā sistēma pasaulē, kurā vienā akumulatorā apvieno gan 18, gan 54 voltu sistēmu, respektīvi akumulātoru var izmantot gan 54 voltīgajos instrumentos, gan arī 18 voltu XR akumulātoru instrumentos. Pirmā pasaulē akumulātoru baterija, kura automātiski maina spriegumu atkarībā no tā, kādā instrumentā baterija tiek izmantota. 2018. gadā FlexVolt piedzīvo uzlabojumus un akumulātoros, kas, piemēram, ir 9 vai 12 ampēras, sāk jau izmantot tajā laikā jaunās akumulātora šīs te elementus 21700. Nereti šie te FlexVolt akumulātori raisa jautājums, kā tad viņi strādā un pēc kāda principa notiek tā pārslēgšanās no tiem 54 voltiem uz 18 voltiem un otrādā. Šajā gadījumā DeWalt inženieri šo situāciju ir radījuši mehānismu, respektīvi gan lādēšanas ierīcē, piemēram, šeit var redzēt, taiskaitā arī lielajiem FlexVolt instrumentiem, šeit ir tādas austiņas, un tajā brīdī, kad jūs liekat iekšā šo te akumulātoru, tās austiņas iespiežās uz iekšu, pārslēdz kontaktu grupu un attiecīgi pārslēdz arī visu šo te elementu savienojumu un tādējādi akumulators pārtopa 54 volti. Bet tajā brīdī, kamēr šis te nav saslēgts, viņš ir parasts 18 voltu akumulators 3x5 ampēri. Šajā gadījumā, jo šis ir 15 ampēri 54 voltu akumulators. Uztaisīsim mazu testiņu, parādīšu, kā tas strādā. Ņemam testeri, ieslēdzam, rādītāji ir redzami, nu un akumulatoram mīnus klemme un plus klemme. Pievienojam kontaktdakšas. Un kā redzat, šobrīd rāda 20 volti. Jā, tā ir arī viena no atbildēm, kāpēc Amerikā akumulatori ir 20 volti un DeWaltam visa sistēma ir 20, nevis 18. Un savukārt FlexVolt sistēma Amerikā ir 60 volti. Bet kas notiek? Izņemšu ārā, lai būtu vieglāk. Šeit ir speciāla kontaktgrupa, kurā ieslēdzās jums FlexVolt sistēma. Vispirms šī te kontaktgrupa tiek savienota savā starpā, ieliekam atpakaļ kontaktdakšu. Mēs redzam, ir šie paši 20 jeb 18 volti. Un redzat, pa malām šeit ir melnas austiņas, tas, ko es rādīju, kur atrodas gan instrumentā, gan arī lādētājā. Lūk, šīs te plastmasas
austiņas, un tajā brīdī, kad jūs ievietojat šo akumulātoru FlexVolt instrumentā, 54 voltīgajā vai kā Amerikā 60 voltīgajā, tiek iespiestas šīs te austiņas un mehāniski tiek pārslēgta kontaktgrupa. Redzat uz testeri, automātiski jūsu akumulators pārvēršas par 60 voltu akumulātoru, jeb 54 Eiropas versijā. Atvienojam vaļā un atkal viņš paliek pa 18. Liekam lādēt viņu kā FlexVolt un attiecīgi ir 60 volti. Bet, ja jūs izmantojat savu šo te FlexVolt bateriju uz sava 18 voltu instrumentu, tad ir jāņem vērā viens ļoti būtisks fakts. Ja mēs paņemam šādu te 12 ampērīgo 54 voltīgo bateriju, tad uzliekot uz jūsu 18 voltu instrumenta, viņš pārvēršās par 3x4 ampēru akumulātoru, restīvi 3x4 ampēri 18 volti, jo vispirms jūsu instruments nolasīs pirmo rindu, pēc tam pārslēgsies, nolasīs otro rindu un pēc tam pārslēgsies, nolasīs trešo rindu, restīvi iztērēs enerģiju pa rindām, līdz ar to šādu akumulātoru ietilpību uz jūsu 18 voltu instrumentu ir 18 volti 3x4 ampēri. To jūs ņemat vērā. Samērā vienkārša, bet tajā pat laikā, manuprāt, ļoti unikāla akumulātoru sistēma. Nu, un tad runājot par FlexVolt akumulatoriem, tad praktiski man šeit viņi ir pārstāvēti visi. Tas ir 6 ampēru, tas ir 9 ampēru, tas ir 12 ampēru un tas ir 15 ampēru ķieģelīts. Starp citu, runājot par šo te 15 ampērīgo FlexVolt akumulātoru, man ir video, kurā es uz šī akumulātora uzmontēju un padarbinu savu vienu no top instrumentiem, kas šajā gadījumā ir tieši no DeWalt, šo te mazo kompakto impact skrūmašīnīti. Nu, var arī tā. Protams, FlexVolt sistēma īsti nav paredzēta, lai jūs šādus akumulatorus liktu uz savām mazajām urmašīnām, bet dzīvē ir situācijas, kad ir jāpabeidz darbs, un jums objektā stāv zāģis, kurš ir aprīkots, piemēram, ar šo te FlexVolt akumulātoru. Attiecīgi jūs paņemat no viņa šo akumulātoru un pievienojat savam 18 voltu instrumentam un pabeidzat iesākto darbu. Šie FlexVolt akumulātori ir savietojami ar 18 voltu akumulātoru instrumentiem tikai tiem, kuriem ir burtiņš XR. Ar vecākiem modeļiem šis nav savietojams, tur vienkārši būs kapi. Vēl ir ļoti būtiska informācija tieši saistībā ar šiem FlexVolt akumulatoriem ir drošība. Kā redzat, visiem akumulatoriem virspusē ir tāds kā sarkans aizsaks, kuru noņemt var tikai nospiežot šo te mēlīti, līdzīgi kā tad, ja jūs to akumulātoru ņemat no instrumenta. Un svarīgākā lieta ir tāda, ka tajā brīdī, kad jūs transportējat šīs te akumulātoru baterijas, noņemts no instrumenta, obligāti jābūt virsū šim te sarkanajam aizsargam, kas ir paredzēts drošībai. Jaudas ir lielas, ja notiek kaut kādas saskara kontaktos ar, piemēram, kaut kādiem rokas instrumentiem jūsu instrumentu kastē, vai viņš izkrīt ārā un ripo tur pa mašīnu un ar kaut kur pieskarās un notiek īsavienojums, tad šādi akumulatoriem ir ļoti liela jauda arī uz degšanu. To jūs ņemat vērā. Nu un jaunākā akumulātoru sistēma ir šī te PowerShift akumulātoru sistēma, kas ir paredzēti lieljaudas instrumentiem, kurus jau darbina nevis benzīna iekšdedzes dzinējs kā ierasts, piemēram, blietes, vibrovāls un tam līdzīgi instrumenti, bet darbina jau šādi te akumulātori, 10 ampēras, 550 vattstundas, jaudīgi, izturīgi akumulātori un arī jaudīgi lādētāji. Šādu akumulātoru spēj uzlādēt līdz maksimumam stundas laikā. Iespaidīgi. Bet kā jau minēju, plašāks video tieši par šiem te PowerShift akumulatoriem un viņu sistēmas instrumentiem varat apskatīties manā kanālā video par šiem te instrumentiem.
DeWalt turpina attīstīt savu akumulātoru sistēmu, pilnveidojot ne tikai šos te pašus akumulātorus, bet arī lādētājus. Un šobrīd DeWalt sortimentā ir pieejami daudz dažādu lādētāju. Ir lādētāji, kas ir dubultie, tāpat laikā ir arī absolūti universāli. Uz viņiem var lādēt gan 12 voltu akumulātoru sistēmu, gan 14 voltu, gan arī 18 voltu akumulātoru sistēmu. Noderīgs lādētājs tiem, kuri izmanto DeWalt gan 18, gan arī 12 voltu sistēmas akumulātoru instrumentus. Tad ir šāds akumulātoru lādētājs, jāsaka, ka jau jaudīgs, 4 ampēru lādēšanas strāva, arī universāls, var lādēt gan 18 voltu akumulātors, gan arī 12 voltu akumulātors. Jāņem vērā, kad ir tikai viens akumulātoru lādēšanas slots. Jūs varat lādēt tikai vienu akumulātoru. Un šis dubultais lādētājs arī ir 4 ampēras uz katru no šiem te slotiem. Tad ir pavisam vienkārši lādētājs, šāds te. Lādēšanas jauda ir 2 ampēri. Pavisam lēns, ja tā varētu teikt. Bet, ja jums nav jāsteidzās, ļoti kompakts, var lādēt gan 12 voltu akumulātors, gan arī 18 voltu akumulātors. Redz, cik smuks maziņš kompakts ar 12 voltu akumulātoru bateriju. Un tad jau nāk smagāka artilērija, ja tā varētu teikt. Šāds te lādētājs. Ātrie lādētāji, ja tā varētu teikt, piemēram, pats pirmais, ja tā varētu teikt, šajā sērijā ir akumulātoru lādētājs, kurš lādē 6 ampēru lādēšanas strāvu. Paredzēts ir gan 12, gan 14, gan 18 voltu akumulātoriem. Jā, ieliekam iekšā, ieliekam 12 lādējam, jā, ieliekam 18 lādējam. Un kas pats galvenais, kad šis akumulātoru lādētājs jau ir paredzēts arī FlexVolt akumulātoriem. Liekam iekšā un varam lādēt jau šos te lielos FlexVolt akumulātors. Protams, ja jūs jau strādājat vairāk pamatā ar 18 voltu un 54 voltu sistēmu, tad jums noderēs šādi te dzeltenas krāsas akumulātoru lādētāji no DeWalt. Šim lādēšanas strāva ir 8 ampēri un šim lādēšanas strāva ir 12 ampēri. Un paredzēti jau tikai 18 voltu sistēmas akumulatoriem tieši XR akumulātoru baterijām vai arī šiem te FlexVolt akumulatoriem. Protams, ja jums ir 15 ampēru akumulators, tad noteikti jēga ir lādēt ar šo te 12 ampērīgo lādēšanas iekārtu. Līdz ar to, atkarībā no tā, kādā akumulātoru sistēmā jūs darbojaties, jums ir iespēja piemeklēt sev atbilstošāko akumulātoru lādētāju tieši jūsu vajadzībām. Vai nu ar vienu portu, vai ar 2, vai kombinēto, kurā jūs varat lādēt visus 3 akumulatorus, vai tikai kādu noteiktu 1854, piemēram. Tas bija īsi ieskats šajā DeWalt akumulātoru sistēmā, vēsturē. Ceru, ka informācija jums bija noderīga, kad guvāt atbildes uz saviem interesējošajiem jautājumiem. Ja nu tomēr uz kādu jautājumu vēl tomēr atbildi neguvāt, droši raksti komentārā, kā arī, ja tevi interesē vēl kādu video par DeWalt instrumentiem, arī droši raksti komentārā. Paldies, ka skatījies, un uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Čau!